šis ir Lietuvas volejbola stadions. Tad ieraudz ar Latvijas kuru goju patīkami. Jāparāda Rihardam ir. Labāk stāsts nekā pirmajā. Olimpiskā debija. Viskārtībā. Aiziet starts. Rihards labi paņem starts. Es Latvijas! Latvijas futbolas volejbols Rustams Rokins Aleksandrs. Semu Vila bija lielisks starts pāri. Šeit ir jācīnās maistri. Tad izbūs kā. Matiņš Pļavīņš! Neticams rezultāts. Jā, tas ir notiks, ka mūsu ieviem paveikus praktiski neticams. Elis Ārāva būs finālā. Būs finālā. 100%. Labs metiens. Jūs to varat noticēt, to nevar noticēt arī ne Mārtiņš Kaviņš, ne Jānis Šmēdiņš. Izcīnīgs bronzas medaļš Donovs Toms, kas spēlēs par bērs. Turadzīgi kārtie reizi pārīgi Latvijas līdzotēji visā pasaulē. Var līksmot. Šobrīd 1 centimetrs līdz trešajā vietā. Pavisam nebija. Mīlestība ir tas, kādēļ ir vērts dzīvot. Vispārējais ir tikai profesija. Man bija acīs, varbūt pat ne bēdu asaras, bet prieka. Jo tiešām ir ļoti patīkami pārliecināties, ka svarīgākā medaļā, jā, mīlestība man ir. Te izšķirās zelta kodolga. Un aiziet! Marš Štroberts ir kādā trešajā pozīcijā šobrīd. Marš Štroberts jau pirmais, jā, Vilobijs tagad otrais, Štroberts ir pirmais, Vilobijs otrais. Štroberts! Divkārtējais olimpiskais čempions! Bronze medalists representing Latvia. Martins Plavins and Janis Smedin. Gold medalists and Olympic champion representing Latvia. Maris Stroberts!